Re, viss ēters ir te! Šodien aizvadīta karstākā diena kopš jūnijā piedzīvotās svelmes. Vietām Latvijā temperatūra sasniedza pat 31 grādu atzīmi, un rītdienu sinoptiķi sola vēl par grādu siltāku. Līdz ar lielo karstumu atmosfērā samazinājusies ozona koncentrācija, tāpēc palielinājies arī ultravioletais starojums, kas šonedēļ pakāpies līdz augstākajai atzīmē. Visaugstākais tas ir laika posmā no pusdienlaika līdz 3 pēcpusdienā, un mediķi atpūtniekiem iesaka sauļoties šajā laikā, jo pastāv risks ne tikai gūt saules dūrienu, bet arī karstuma dūrienu. Tāpat, lai nepārkarstu, jādzer vairāk ūdenus nekā ierasts. Ja nu sanācis pārkarst, cietušais jānovieto ēnā un jādod dzert vēss ūdens. Īpaši bīstam pārkaršana var būt maziem bērniem un gados vecākiem cilvēkiem.